Šonedēļ, ja laika apstākļi nepievils, komunālās saimniecības pārvaldes un uzņēmuma labiekārtošana D speciālisti veiks piemiņas memoriālo Dubrovina parkā steidzamos remontdarbus. Nokritušās plāksnes tiks atgrieztas savās vietās, kā arī būs veikti daži citi darbi. Tomēr plašākai šī objekta restaurācija ir nepieciešams finansējums no Krievijas Federācijas diplomātiskās pārstāvniecības. Formāli šī piemiņas vieta nav vietējās pašvaldības īpašums. Tomēr saskaņā ar pirms daudziem gadiem noslēgto līgumu ar Krievijas ģenerālkonsulātu pilsēta rūpējas par tās tīrību un drošību. Tā ir izplatīta praksa daudz vietu Latvijā. Teritorija tā ir pilsētas pašvaldības, jā, visa teritorija Dubrovina parka, bet memoriāls, par ko iet runa, jā, pilsētai oficiāli nepieder. Jā, viņš kādreiz tika uzbūvēts par Krievijas vēstniecības, jā, līdzekļiem un līdz ar to, bet oficiāli nodots nav, jā. Nu, tāda situācija ir bieži vien ir Latvijā, jā, ka šie memoriāli arī pieder tiem, kuri uzbūvējuši viņus uzcēluši, ja, bet ir jumta līgums tā saucamais, ja, kurš 94. Gadā jau tika kādreiz akceptēts, ja, starp Krieviju un Latviju par šāda veida apbedījumu pieminekļu, memoriālu kopšanu, saglabāšanu, remontēšanu, atjaunošanas lietām un tā tālāk. Pirms vairākiem gadiem pašvaldība sadarbojoties ar Krievijas Federācijas ģenerālkonsulātu jau veica memoriālu remontu un atjaunošanas darbus. Pagājušā gada rudenī Daugavpils doma saņēma konsulātu vēstuli par nepieciešamību atkārtoti veikt pieminekļu atjaunošanu. Šis projekts nav noraidīts, taču tas prasa laiku un koordināciju dažādos līmeņos. Kopā ar ģenerālkonsulu mēs tikāmies, kādreiz apsekojām, un viņš piedāva arī no savas puses noslēgt tādu kā divpusēju sadarbības līgumu. Bet jautājums nav tik vienkāršs, jo viņam vajadzēja plānot arī budžeta līdzekļus no Krievijas puses, jā, jo bija runa, ka Krievija uzņemsies šos remontdarbus, atjaunošanas darbus, jā, mēs pagaidām neesam informēti, ne no aizsardzības ministrijas, ne no Krievijas vēstniecības. Vai tiešām šim objektam no Krievijas puses ir iedalīti līdzekļi. Ja? Cik ilgā laikā tas būs grūti pateikt no dažādām procedūrām. Ja? Tas būs no tehniskās stāvokļa atkarīgs, arī no darbu apjoma atkarīgs, ja? bet Krievijas puse vienkārši apsolīja finansēt, un tas ir pašvaldībai, zinām, mērā izdevīgi. Plānots, ka nākamā sanāksme par karavīru memoriālu atjaunošanu notiks ceturtdien 1. aprīlī, klātesot pilsētas atbildīgajiem dienestiem, Krievijas vēstniecības inženieru un ģenerālkonsulāta pārstāvjiem. Dialogs par pieminekļu saglabāšanu ar pašvaldības vadību turpinās. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.